Sveicināti, EHR klausītāji! Šajā reizē mēs runāsim par to, kurš mūsu programmē vai mūs var viegli ietekmēt ar kaut ko, ko parāda bildītēs, tikai tāpēc, ka par mums kaut ko specifiski jau ir izzinājuši. Nu, daži to pārvērš par tādu šausmu mākoni, ka gandrīz baili domāt, bet ir jau arī laikam pamats sarunai par to, ko mūsdienās mākslīgais intelekts var par mums zināt, ko viņš pēc tam izsecina, un kā savukārt mēs izsecinām kaut ko, to, ko nemaz varbūt negribam izsecināt no piedāvājuma, kad savukārt reklāmas biznesa nāk iekšā un varbūt arī pielieto kaut kādas viltības. Es sākšu ar dāmu Lienu Valdmanu, droši internets.lv. Lienas uzdevums ir izskaidrot, nu kā, var teikt, pielietot higiēnas prasības pašam pret savu digitālo dzīvi. Savukārt Edgars Koroņevskis, vismaz es Latvijā tevi zinu kā vienkārši labu skaidrotāju par tām lietām, kādas tās ir, un nepārspīlētāju, kas arī dažreiz, man liekas, šajā sarunā ir ļoti labi. Ikdienā tu vādi uzņēmumu Piko Media, un varētu teikt, ka tas ir digitālā mārketinga uzņēmums. Un man liekas, ka tev tieši ir tāpēc jāsāk, un Edgar, vai tu varētu piekrist apgalvojumam, ka viss, ko par mums varēja izzināt, ir pats mūsu pašu adots sociālajiem tīkliem vai visiem citiem izziņas tagad jau uzkrājošiem medijiem, un ka paši vainīgi, ka nepiespiedām vajadzīgajā brīdī kādu podziņu, kur atsekot, kur kaut kam nepiekrist. Nu, sveicināt. Jā, jāpiekrīt, ka tiem, kas neizmanto Facebook, sociālos tīklus, mobilās aplikācijas, tiem ir bieži vien tā vēlme tieši distancēties no šīm izsakošanām vispār. Protams, ir iespēja atteikties, tu nedarīt vienlaikus tās sociālās vajadzības, komunikācija, ceļš tagad, ka attālināt darbu netiekamies bērnu jauniešu skolās, ārpus nodarbībās, dažādās gribās, protams, tikties un darīt visu kopā. Līdz ar to, pat tie, kas ikdienā pat nelieto, nu, bija piespiest izmantot gan datoru vairāk, videokonferences, gan arī sociālas medijas. Un, protams, ka tagad tehnoloģijas iet uz priekšu. Arī valdības ASV Eiropas Savienībā saprot arī vairāk, ka privātums tomēr ir svarīga lieta un ka ir jānosaka tādas stingrākas robežas. Un reti kurš, domāju, pāris neviens, pievienojoties sociālajiem medijiem, nelasa visus tos noteikumus, un tās noteikumi mainās, ir cieši tagad arī Covid krīzes dēļ noteikumi visu laiku tiek atjaunot, un tiem vienkārši nespēja izsakot līdzi, ka viss mainās, jo katru reizi kaut kas tiek papildināts. Līdz ar to, ja negribas, lai tev izsako, tad sanāk pilnībā no tā viss atteikties, bet mūsdienās, protams, ir grūtāk. Vienlaikus, no otras puses, es ceru, ka valdības tomēr piespiedīs jau būt caurspīdīgākiem un atļaus mums, iedos mums mehānismus, mums kā patērētājiem, lai mēs varam skaidrāk pateikt, ko drīkst un ko nedrīkst. Bet tu tā laipni skaidro no cilvēka paša rīcības, bet saki, vai tu tici, ka ir kaut kādi, es nezinu, nu, spēcdienesti, valdības, nu, ko vēl varētu turēt aizdomās, kuriem noteikti gribās, lai terabaitu, pitabaitu un kādu nebūtu baitu mākonī, viņi par katru no mums uztaisītu tādu tā kā mapīti, kurā viņi zinātu, nu, jel ko, nu, kuras krāsas meiteņu kleitas man patīk, vai man patīk pieaudzētas skropstas vai garī tā tur sarkani vai dzelteni nāgi, nu, kaut kādas visstulbākās, varbūt, detaļas, tikai tāpēc, lai izprastu mūs, cik tik var dziļi, varbūt pat dziļāk nekā mēs paši sevi. Individuāli viņi diez vai, bet ņemot vairāk tas tāds milzīgs lauku pētījums, kur ir pierādīja ASV, piemēr, cik ļumvēr var kontrolēt dažādiem pareizie attēli, pareizajām auditorijām, pareizās asociācijas. Protams, tas viss tāda milzīga izpēta, ko, ja kādreiz, kā saka, čuļš, ņuh un poļš bija vajadzīgs mārketinga cilvēkam, tad šobrīd mārketings, cieši digitālais lielā mērā balstās uz datiem. Tu saņem, izpēti, analizē, plus vēl nāk palīgā Facebook, Google, jo, piemēram, Google 80% ienākumu nāk no reklāmām. Līdz ar to, tas viņu pamatbiznes, viņi darīs visu, lai audzētu šos ienākumus. Protams, viņi var teikt vienu publiski, jā, ka mums gribam aicinām privātumu cienīt vispār, jo, bet investori, akciju tirgs spiež tomēr, lai būtu peļņa. Līdz ar to, protams, šis balanss jau nu, ir jābūt kritiskiem un jāizvērtē, jebkurš servis, ko lietojam, nu, vai tiešām viņš ir tik, tā teikt, altruists, liels, ja, ka... Nekas nav pa brīvu, tu netici šim apgalvojumam. Okay. Jo, principā, visu, ko tu dari, kaut kādam ir kaut kur aiziet tālāk. Labi, Liena, tu ikdienā runā par drošu internets, par pareizu uzvedību. Tu pati tiešām izlasi visus noteikumus un izvēlies nepiekrist tur, kur var nepiekrist, jo bieži nepiekrītot, tu taču pats man nedabon visus tos jaukumus, kas ir it kā tiešām pa brīvu, nu tā foršumi visādi, kas nāk internetam it kā līdzi pa brīvu. Es gribētu, paldies par jautājumu, es gribētu papildināt
pieminēt, Edgar, ka patiesībā jau tie sociālie tīkli ir tikai viena no tiem uzraudzības mehānismu daļiņām. Mūsu uzrauga tāpat pašas ierīces, mūsu uzrauga filmēšanas kameras viesnīcās, brīdī, kad mēs izņemam naudu, mēs tiekam uzraudzīti, un tā tālāk tie mehānismi, kuros var teikt, ka mēs tiekam uzraudzīti vai biznesa interešu vadīti vai politisku interešu vadīti, viņi ir neskaitām. Sociālie tīkli ir, manuprāt, visvieglāk kontrolējamies, jo tu no viņiem izdzēsies un tu tur vairs neesi. Mūsdienās aizvien biežāk runā, ko darīt ar tiem pārējiem brīžiem, kuros tu īstenībā, nu, tu vari nelidot, nepirkt lidmašīnas biļetes, visur censies braukt ar vilcienu, kur tev vārdu uzvārdu neprasa, bet tai pašā laikā tas ir ļoti apgrūtina ikdiena. Un te ir tā izvēle. Jā, mēs apzināmies, ka mēs tiekam uzraudzīti, mēs zinām brīžus, kuros tas visticamāk notiek, bet tie divi lielie jautājumi ir, vai mēs gribam spēlēt pēc šiem noteikumiem, un ja mēs apzināmies un sakam, ok, man īsti nav ko slēpt, es nebaidos, lai es spēlēšu pēc šiem biznesa haizivju noteikumiem, jo man tā ir ērtāk, man izlats piedāvājumu, ko es gribu. Un otrs lielais tāds jautājums ir, nu, ja es izvēlos dzīvot savādāk, tad kā? Un vai tas ir iespējams? Un kas ir ļoti svarīgi, tu uzdevi jautājumu, kur tad krājas tie dati, tas ir visbiežāk arī darīt skolēniem un skolotājiem, nu, kur tad ir tas mans folders, jā. Pie kā? Nu, tas mākonis, kurā it kā esot. Jā, jā, bet tā ir ļoti vietā salīdzinājums par ziloni, ka īstenībā katrs sociālie tīkli par mums iegūst vienu ziloņu kāju, kāda cita datu vācēja organizācija iegūst vēl kaut ko, un nav jau vienotas atbildes, pie kā stāv tas zilonis Ansis Bogustovs. Bet tā tad nav arī tāda lielā režisora, kurš visu grib diriģēt pasaulē, kurš mūs ieprogrammē. Tāda nav, tavuprāt. Ir tikai daļas, kuras mēs par viņu turam aizdomās. Ja? Zinat, ir ļoti interesanti. Es pati personīgi esmu mācījusies diezgan daudz pasaules valstīs, un vienmēr tiek uzdot šis jautājums. Jum. Parādiet, kurš? Parādiet! Un nu nav, protams. Es domāju, tā atbilde, nu, viņa noteikti nenonāks dienas laikrakstos ar stāstu, ka reku šitiem tie dati ir vajadzīgi. Bet, Liena, bet tie nopietni. Nu, tu, teiksim, mēdz atsakot tādā ziņā, lai izvērtētu, nu, tādā higienas līmenī, jo man ir vieglāk piekrīti un turpini, jā. Tad nav vēl septiņi klikšķi jāatklikšķina, no kā tu vēl tur atsakies, pats sazini, nezinu no kā, un beigās varbūt pat ciet no tā, ka kaut ko atsakies. Jā, es tev atbildēšu. Es esmu, kā jau es minēju, bijuši šādos kursos, kur mums mācīja sākt ar ierīcē. Jā. Nu, un tagad tu izlasi, kam tu esi piekritis nopērkot jau datoru kā ierīce. Pat, ja tu atspiedi, ka tu nevēlies, lai tur audio, nu, visu tu esi atspiedis, tik un tā apakšā maziem burtiem ir rakstīts, ka nepieciešamības gadījumā tavi dati tiks analizēti. Nu, nav iespējams, saprot, nu, tad ir jāiet dzīvot mežā. Mm-hmm. Tu vari nepiekrist konkrēta portāla noteikumiem un izmantot citu portālu. Tāpat kā mēs jauniešiem mācām, nu, ja tu negribi atstāt savas digitālās pēdas, nu, nelaiko vai neliec dusmīgu seiņu pie konkrētiem rakstiem, jo tie algoritmos paliek un tad arī tālāk veidojas šo informācijas burbuļi. Bet pateikt, ka jā, es tagad aicinu visus iedzīvotājus nekam nepiekrist un mēs apgrūtināsim savu ikdienu. Labi, neapgrūtinām savu izdienu, bet rēķinamies, kurš grib par mums zināt un kāpēc. Varbūt tas ir tikai un vienīgi reklāmas un pārdošanas nolūkos. Un cilvēkam, kuram ir nu, normāla dzīve un nav tā godīgi ko slēpt, nu, vienīgais, ka ir jāpatur prātā, ka tā, ka tev uzbāžās nākamajā dienā, ka tu esi runājis ar, nezinu, draudzeni par jaunu divriteņu, tev nejauši uzbāžās jaunu divriteņu reklāmas. Nu, to, es domāju, ir pamanījusi visa pasaule, nu jau, kas lieto digitālos rīkus, skaidrs, ka tur notiek kaut kāda reģistrēšana. Bet ja tas ir tik, nu, nosacīt nevainīgi, ka tu jau saproti, ka tas nav vienīgais un lētākais ritenis, tad jau, nu, var pielietot veselo saprātu un neuzrauties. Viss, ja nav tik vienkārši. Nu, tur es laiku jāmonitorē šīs te viedierītes vispārējais, jo tāruns tas ir viens, kas ir ļoti populāri ierīts. Tur vien vairāk kļūst dažādi viedie asistenti. Tad to mājās rozetes ir, tad kaut kas cits. Un jau pirms 10 gadiem bija kāds piemērs, kur e-pastus, spamveida e-pastus sāka sūtīt Ķīnas gludekļi. Fantastiski. Jo stāsts bija vienkārši, ka Ķīna bija saražojusi gludekļus, izsūtījis uz Krieviju. Un šos gludekļus bija būvēts Wi-Fi's, nu, kas mūsdienās jau daudz zina, ka bezvada internets. Mm-hmm. Un savukārt šis Wi-Fi's meklēja automātiski neaizsargātus tīklus. Nu, mūsdienās jau lielākā daļa aizsargāt, tieši tiem iemeslu dēļ. Un caur tiem savukārt sūtīja spam e-pastus. Šeitīmā negās, nu, kur tas var būt pirms 10 gadiem, gludeklis spamo sūta tev e-pastus. Ja? Bet atkal tas ir šīs daudz nezināmās lietas, arī cik daudz šī te varbūt tā interneta pelēkā melnā puse, cik viņa radoša.
un izmanto dažādas iespējas, dažādas datus. Tā vietā, lai to robotu, kas sūta uz nezināmām un uzreiz miljardiem, varbūt pat adresēm, to spamu, šajā gadījumā tas gludeklis it kā ieceļo jau Krievijas tīklā un sūta attiecīgi tīklā reģistrētām kaut kādām noķertām adresēm. Tā doma ir, ka tā ir lētāk nekā mēģināt targetēt, kā saka, caur parastajiem veidiem. Kuri sūta ārā dažādas spamus vai dar cits kaut kādas nelabas lietas, ir grūti, ja viņi nāk to Ķīnas, tad vieglāk viņus nobloķēt. Ja tas sāk parādīties no dažādiem nejaušiem tīkliem, vēl kaut ko viņi grūtāk noķert, kuris tas viss nāk. Rezultātā, tas tikai tāds. Tu dažādo uzbrukumu tam, kam tu gribi uzbrukt, grūtāk noķert, no kuriens viss nāk. Labi. Pagaidu, bet tagad ko man darīt? Mēs, piemēram, arī tagad ar jums izslēdzām skaņu mobīliem telefonam, nevis mobīlo telefonu. Es zinu, ka nopietnās vēstniecībās telefoni ir jāatstāja speciālos skapjos, ja nāk uz tete-tete sarunām. Ja? Tātad telefons konstanti visu laiku patiesībā apgādā Google ar kaut kādiem atslēgvārdiem, ja? Un tagad tālāk, atslēgvārdi, gribu sarkanu riteni. Es tagad skaļi to pateicu savam telefonam arī, ja, ne tikai jums. Vai man rīt būs tikai sarkanu riteņu reklāmas pilns? Kas ar mani notiks rīt? Laiks rādīs, bet ir runājam par Google, kā lielākiem spēlētājiem, tur ir bieži vien tas noslēpts, bet ir iespējas atslēgt, piemēram, lai jums tiek rādīts pielāgots reklāmas, to Google puse var atslēgt. Tāpat ir atslēgt šo datu pratišanās vietu, lai Google konts to neuzkrāj. Līdz ar to visu principu var atslēgt, jo tās ir prasības no valdības puses, noteikti, protams, un arī privātums. Vai tas ir viņiem izdevīgi, protams, nē. Sadāk viņi reklamēt lieliem burtiem, te tu var to izdarīt, loģiski. Bet saistībā ar to runāšanu kāds mazs stāsts no ASV ir Amazon Alexa, kas ir šis viedais asistents. Un šis viedais asistents, viņš tiek piegādāts bez papildus aizsardzības. Kāpēc, lai būtu vienkāršāk lietot? Lietotāju pieredze vispārreiz. Un kāds bija stāsts? Reiz kādā ģimenē ASV atsūtīja kurjers milzīgu leļumāju un cepumu kasti. Un nesaprot, no kurienes, ne kā Amazon sūtīs, bet neesam pasūtījuši neko tādu. Izrādās bērns bija parunājis ar Amazon Alexu, ne jau tā, ka es gribu pasūti, bet, ja man būtu leļu māja, cepuma kasti, būtu forši paspēlēties, ko sešgadnieks tur tā sarunā ar ierīci. Un Amazon Alexa uzreiz, pirkums, aiziet, pasūtam. Un šis stāsts aizgāja pēc tam vietējā kabeļtelevīzijā. Cik vietējā, auditorija ASV milzīga, un ASV jau kā templis telzors, viss ierīcis stāv pie telzora. Līdz ar to, tajā rajonā parādījās 800 pasūtījumu tieši par leļu mājām un cepumiem. Wow, Amazonai gan patika šie pasūtījumi. Jo raidījuma vadītājs, viņš pat neteica precīzi tos vārdus, viņš teica, rekā meitene pateica un ļoti līdzīgi pateica. Un arī tas ieslēdza visu šīs neaizsargātās ierīces, kurām nav PIN kods pret iepirkšanos, un uzreiz aktivizēja tos pirkumus. Protams, tas tika slēgts. Bet šīm, protams, tās ierīces, viņas strādā, ir modernās ierīces, tu pasaki, hei, Amazon, hei, Alexa, izslēdz gaismu, viņi var izslēgt gaismu, ja viņi tur savienotu pārējām viedierīcēm. Protams, kur tie dati paliek, kā viņi tiek anonīmi tiek uzskaitīti, vēl kaut ko, to jau mēs nezinām. Paga, bet tu pats strādā digitāla marketinga aģentūrā. Viņš ir tas, kurš tu uzraugas. Tu taču esi tas, kas izmanto tos datus pēc tam, lai piedāvātu mums tās leļu mājas un tos cepumus. Jā, tā ir tā ēnas kūsa mazliet. Ja, nāks, tu strādā tiem datiem, kuri nāk no šiem pašiem tātiem, monstriem, ja, no Google, no Facebook, nāk strādāt. Bet, protams, ka ir, šie dati nāk dažādi. Mēs atzīmēm, ka mēs esam kaut kur mainījuši dzīvesvietu, esam apricējušies. Protams, tas viss nāk, un tad tu pēc tam pateikt, tā man interesē Eiropa, visi, kur mainījuši esam dzīvesvietu, ja, kaut kādā konkrētā reģionā, un grib, lai viņiem reklāma radās. Dažkārt šie vārdi, ko mēs sakam, vai, viņi vēl tiek uzskaitīt tālāk algoritmos dažādos, tiek apstrādāti vēl kaut ko, un tālāk viņš saliek kaut kādos plauktiņos, pēc anonīmos, bet, tas vari, viņi to trāpīs, to auditoriju. Pagaid, tagad pirmie higiēnas nosacījumi, citreiz mazgājot rokas, nevienmēr uzreiz nomazgājas, bet sākam ar pirmo mazgāšanas reizi. Iesaki man, kā man
tagad dzīvot, lai es leļu māju, vienkārši es iedomājos, man ir trīs meitas, ja viņas visi šitā uzvedīsies, tad es palikšu vienkārši nabaks, ja, ja visas leļu mājas un cepumi vienkārši šitā te runājot. Labi, ka es neesmu Amerikā. Tad pirmais salīdzinājums. Eiropā šitas nevar notikt, jo ir striktāki regulējumi, jeb mēs patiesībā netiekam līdz ar likumiem visam tam, kas digitāli skrien pa priekšu. Es domāju, ka mēs visi esam, nu nevis es domāju, bet mēs visi esam vienotā tīklā. Bet īstenībā man ļoti izbrīna tas, ka tev uztrauc tikai leļu mājas. Kas vēl man varētu uztraukt? Patiesībā, te jau nav runa tikai par informāciju, kas tiek izmantot marketingam. Tie dati jau ir ļoti sensitīvi. Mēs zinām gadījumus, ka tiek nopludināti dati, piemēram, par saslimšanām, par nopludināti dati, kā pēkšņi ciem cilvēkiem, kuri ir slimi, parādās apdrošināšanas dzīvības polises e-pastos un tā tālāk, kas ir ļoti sensitīvi. Dati no viesnīcām, kas tiek nopludināti, ar ko tad, kad tu esi kur bijis. Ja? Un nerunāsim jau par politisko uzraudzību, kurā ir pilnīgi skaidrs, ka tie dati ir daudz nozīmīgāk par vienu leļu māju štrūns no protams, trīs, un nekas ar tevi pārdošu tālāk sludinājumos. Tāpēc es domāju, ka patiesībā šis jautājums ir daudz, daudz plašāks, un runājot tikai par marketingu, mēs varam teikt, ok, īstenībā man pat ir ērti, nu, lai man piedāvā to leļu māju, nekas ar mani nenotiks, bet brīdī, kad kādam ir dati, kur tu ej, cikos tu ej, ar ko tu tiecies, cik parasti ilgi ir tavas tikšanās un tā tālāk, tas sāk uztraukt. Un, manuprāt, vērts ir runāt tieši par to uztraukuma pārvarēšanu un kā tad neļauties tām lietām, jo viss, kas notiek Ķīnā, es domāju, mēs visi zinām, kas notiek, un visas šīs kameras uz ielām, kas fiksē katru tavu soli, tas viss tiek darīts un sabiedrībai tiek skaidrots, ka tas ir jums drošības nodrošināšanai. Protams, mēs skatoties datus, redzam, ka jā, kaut kādas kriminālās darbības ir mazinājušās. Tā pašā laikā, hei, nu kur tad ir mūsu brīvība, kur mēs runājam par kaut kādu personas privātumu, atbildību pret mums, valsts, mēs vai kādu... Pagad, bet uzmanīgi, mēs. Tagad tā... Ja tev ir ko slēpt, tu par to uztraucies. Ja tu esi godīgs pilsonis un nekrāp valsti un nekrāp tuvākos un tā, teoretiski var rasties sajūta, ka tu esi tiešām pasargāts. Tu tagad tiešām to naivumu? Nē, es tēloju, zināmā mērā, naivumu, jo skaidrs, ka es gribu, lai man ir brīvība, lai man viss kaut kas ir, bet ir cilvēki, kas teiks, ko jūs te varat ņemties, vienkārši dzīvojiet godīgu dzīvi. Nu, paga, bet tev ir kāda politiskā pārliecība, kas piemēram, tev nesatīst, vai seksuālo orientāciju, vai tev ir kaut kāda rasisma aizspieduma vai vēl kaut kas. Nu, bet ja to kāds zina, vienā brīdī to var vērst kā ierocis pret tevi. Jautājums, kurš ir pie varas un kuram ir tas ierocis. Un tagad tas mirklis, kad mēs turam aizdomās pirms 4 gadiem Amerikas prezidenta vēlēšanās, it kā viss šis jau bija izmantots un saprogrammēti mūsu burbuļi un tā tālāk. Un tagad pirms vēlēšanām tas pats, var teikt, prezidents, kurš to it kā esot izmantojis, paziņo, ka viņš faktiski bloķēs to. Tad ko, viņš ir tas miera balodis? Ja viņš vienkārši sāk baidīties pats no tā ieroča, kas pirms 4 gadiem viņam bija izdevīgs un citi to neapzinājās, tagad mēs esam gudrāk un saprotam, ka mums to ieroci vērš. Un mēs jau faktiski sākam, nu tā kā viņš pats jau sāk baidīties no tā, nu ja tā var teikt, no Google Analytics un visiem citiem rīkiem, caur ko, nu, it kā šīs aģentūras mūs ne tikai izspiegoja, bet jau kalkulēja mūsu lēmumus tālāk un ietekmēja. Es domāju, tur ir jājautā kādam politologam, bet ir pilnīgi skaidrs, ka tā situācija pirms 4 gadiem, jā, viņš bija īstajā vietā, īstajā laikā, mehānismu nebija tik atpazīstam. Šobrīd mēs tos atpazīstam daudz vairāk un, protams, ka tie vairs nav tik efektīvi, jo mēs jau sākam domāt par to. Bet... Īstenībā tā baža būs vienmēr, jo tehnoloģijās, kā man ļoti patīk, kā tu teici par to pelēko kaut kādu tur to zonu. Interneta pelēkā puse. Jā, bet ir pilnīgi skaidrs, ka ir ārkārtīgi daudz gudru cilvēku. Un tas, ko mēs sakam par Mārtiņu, sen jau runā par to, ka mūsdienu informācijas sabiedrībā ir cilvēku, kurus uzrauga un cilvēki, kuri uzrauga. Un tie, kuri uzrauga, piedodiet, viņi ir ļoti, ļoti gudri. Viņi ir soli priekšā ar visiem, ar visām tehnoloģijām, visu pārējo. Tā kā mēs īstenībā varam iet tikai tādā pavadā, jā, tu pareizi saki, mēs domājam, ka mums nav ko slēpt, bet vienmēr atceramies, ka jebkura informācija konkrētā situācijā izmantota var strādāt pret mums. Nu, labi, Edgar, tagad nomierina mani, ka mafiju šitas neinteresē, ka par to interesējas valdība, kas ir ar labiem nodomiem, cerams, demokrātiska un kaut kas tāds. Nu, agrāk bija tā, ka apmēram jebkura signalizācija, ko pārdeva tavai jaunajai mašīnai, patiesībā jau ir atlaužama, ja vien tas zaglis ir normāli digitāli advancēts, viņam jau Rīgas, kā to šodien pārdot to jauno, jau paņemt, nu, kā teikt, atlaust. Ir tā, ka arī
sliktie zina par mums vairāk nekā mēs gribētu, jeb tik gudri tie sliktie nav. Es teiktu tā, ka tie lielie spēlētāji kā Google, Facebook, viņi tomēr vairāk regulēti pēc valdības noteikuma vispārējā. Bet ar vienu parādās dažādas, vai nu tās ir uzlaustas aplikācijas, pirātiskas spēles, viss kaut kas cits. Un liekas, nu kas tur liels, es uzlieku, man taču datoram kas nenotiek. Man ir labs antivīrus, viss pārējais. Nelieks, lai mēs to uzlaustu spēli darbinātu, viņš biežiem pasaka, bet zina, atslēdz antivīrus, izdara vēl kaut ko. Rezultātā atkal sakās šis te spamveida gludekļu stāsts. Bet īstenībā tas tās dators, kurš sūta datus prom, un tur mēs to nezinu. Tāpat arī man bieži vaicā, mēs runājam par Google kontu, kas ir ļoti, jo mums daudziem ir Gmail inbox. Ja mēs tiekam pie inbox Gmail konta e-pasta, tur tālāk, ja tu varbūt PayPal adrese vai cits iespējas ir, to visu var paroles resetot visu pār, jo tas ir centrālais avots, kur obligāti jābūt unikālai parolē. Tas numur viens. Jā. Gmailam ir iespēja uztaisīt, ka ir divu soļu verifikācija. Ja kāds atnāk ar tavu paroli, tad tu uzreiz jāapstiprina telefonā ir. Un man bija kāds stāsts, kur man arī viens cilvēks teica lielu paldies. Viņš teica, es pieslēdzu. Un vienā brīdī man atnāca paziņojums, ka kāds nāk man paroli iekšā. Oho. Un, protams, ja tev tikai viena līmeņa aizsardzība, tikai šī parola, tu jau nezināsi, kad kāds nāk pie tevis, ja vien tu neskaties, kur no kādām IP adresēm, no kādām lokācijām kaut kas nāca un skatījies tevi. Nozīmē, ka cilvēks ir bijis ilgstošs spiegots, bet viņš to pats nekad nezina. Līdz ar to, no tāda paša sākumā, pirmais tas tāds personīgais līmenis ir saprast, e-pasts ir mans tāds nu, centrālais punkts, kur nāk visi dati dažādi privātie, tā skaitā arī veselības dati, rezervācijas. Vēsturi izpētot var atrast, ko cilvēks kādi ir darījis, jo dažādi servisi sūta mums šo informāciju, mēs kā varbūt izdzēšam, bet tas paliek īstenībā izdzēstiem apītē. Ja tas nokļūst pie kādiem sliktiem cilvēkiem, viņi ļoti ātri var to visu apstrādāt tehnoloģiski un viņi meklē šos caurumus. Jo, Edgar, vēl kas ir ļoti svarīgi pie šī paša par e-pastiem, ko tu saki, mēs visi zinām, ka ir server, respektīvi, ir veidi, kuros datus tiek sūtīti kodēti un nekodēti. Jā. Un izvēloties savu e-pasta uzturētāju, patiesībā, manuprāt, tam mūsdienās būtu jābūt tam primārajam. Jo, ja mēs apzināmies, ka mūsu Gmail e-pasta aiziet tīrā veidā caur 100 rokām, jo tā ir utopija, ka es sūtot tev, sūtu tev. Jā. Tur pa vidu ir 100 serveri. Kas izlasa nekodētu tavu informāciju. Ja mēs uz šito spēli parakstamies, tad mēs uz to parakstamies. Ja ne, mēs izmantojam citus serverus, mēs zinām, ka ir tādi, kas sūta kodē, tev ir šifratslēga, ar kuru tikai šo e-pastu tu vari atkodēt, jo šifratslēga pieder tikai tev. Tas arī ir drošāk, bet tas ir daudz grūtāk. Man arī pašai ir uztaisīts tāds e-pasts, no piedodiet, ņemšanās traka. Tāpēc es, protams, joprojām izmantoju Gmail, ļoti labi apzinoties, ka iespējams 100 cilvēku pa vidu izlasa, ko es rakstu. Nu labi, bet tagad viena tā mirklis, nu kad tie, kas, labi, es varu uzvesties pēc taviem un taviem ieteikumiem, mēģināt apjaust sevi, bet viņu, nu to datu vācēju, kā es saka, koferi, kuros viņi savāc. Jau ir tikai milzīgs datu mākonis. Tur nav viens dzīves cilvēks. Tas ir kaut kāds mākslīgais intelekts, kuram ir dots uzdevums, nu tā kā atrast visus, kuriem patīk sarkanie riteņi. Un viņiem šodien uzbāsties, jo mums ir noliktavā 3 miljoni sarkanu riteņu. Mums vajag ātri viņus pārdot. Un mēs kaut kā nopērkam pakalpojumu, visi sarkano riteņu mīļi saņem mūsu reklāmas, cerams, ka mums biznes veiksies. Nu, nav taču viens kaut kāds ļaunais, kas tā kā mani tikai grib izsekot. Viņš jau grib tikai man pārdot un man līdzīgi domājošu cilvēku kaudzē par sarkaniem riteņiem, ne? Ne, lai tu arī par Trumpu nobalso. Vēl pie reizi arī... tam sarkanam ritenim nāks arī citas konsekvences, ne tik nevainīgi nu, kā sarkanie riteņi, ja? Es jau minēju, ka tas uzraudzība tiek īstenots. Šobrīd mēs runājam pasaulē par divām. Ir tā kapitālismu uzraudzība, kas ir tas, par ko tu ņemies par tām savām mājām un sarkanajiem riteņiem, un otra ir politiskā, un kā es saku, tā kapitālisms tev nedara neko. Nu, ja tu apzinies, ka tu vari pats izvērtēt, pirkt vai nepirkt, ja tu neesi jaunietis, kurš grib nopirkt visu, ko piedāvā. Mm-hmm. Vai nabaga vecāks, kur meita ir pateikusi skaļu un māja ir pienākusi. tad uztraukumam jau tas pamats nav tik liels, nu tad pietiek ar kritisko domāšanu, lai tu to izvērtētu. Problēma ir tanī brīdī, ka tu sāc saņemt tikai to informāciju savā informācijas burbulī, kas atbalsta kādu politisko spēku vai kas
tanī brīdī ir pamats. Kad izslēdz visas citas alternatīvas, it kā citu politiķu nebūtu, citas krāsas riteņi nebūtu. Tieši tā, un tanī brīdī ir runa par satraukumu, par tiem riteņiem nomierinies, nepēc viņus. Nu, es parasti ieju un pārliecinos, ka viņam tik un tā ir labākā cena, ne tikai viņš ir skaists un sarkans. Bet, Edgar, nu, saki, kas tad manā vietā nosīt programmē mani tajā reklāmas biznesā? Kaut kāds arī režisora nav, ir tikai pārdot gribētājs. Šonedēļ programmē sarkano riteņu pārdevējs, nākamajā dienā zaļo šūpuļkrēslu pārdevējs ir nopirktas pakalpojumu. Uzbrukt ar reklāmu kādam, ja? Nu jā, ļoti metodas, pēdējuši ļoti daudz un dažādas ir, jā. Bet par, nu tad par e-pastiem vēl piefiksēju. Lūdzu. Mas ir tāds SpamCLV mājaslapa, okay. Kas ir tāds pagaidu e-pasti, kurās tu var uztaisīt pats savu e-pastu, nezinu, tur mani sauc Anna, SpamCLV. Un ir arī daudz arī pasaulietu līdzīgu servisu, kur tu var uztaisīt tad pagaidu e-pastu, kurš tu pārskatīs uz īsto e-pastu. SpamCLV gadījumā ir tā, ka tur jebkurš var, ja zin to e-pastu, var pie tā e-pasta paskatās tik tiekšā, bet to var izmantot tad, kad jūties nekomfortabli, tev prasa datus, tā kā, nu, it kā ir liels burkāns, tev ļoti gribās tik klāt pie tā visa, bet tu, nu, negribi savu datus atstāt, ja tevi, teiksim, Kristīne, 83, tā, inbox.lv, es ceru, ka nav tāda sakritība. Un tas diezgan skaidri, kā šo ko pasaka. Bet ja tu gribētu, varbūt, nezinu, kaut kādu no name at SpamCLV un kā tu gribētu informāciju saņemt vedzēt, jo bieži vien prasa e-pasta apmaiņā pret kādu atlaižu kodu visu pārīju, bet tu tā rausties, nu saproti, tas nav tās uzticams internetu veikals vēl, kā domā, kas tu grib patestēt? Nu nedod savus e-pastus. Šīm vēl bieži vien cilvēkiem ir pamata e-pasts, spam e-pasts un vēl kāds pagaida e-pasts. Un tad, kad Edgar, mēs aizjām uz skolu un jauniešiem šito sākam teikt, no. Zinat, mīļie jaunieši, jums ir jābūt tam vienam īstajam e-pastam, kur jūs sūtat jauniešiem un tad tādam mazliet tā ar nickname vai fake, tad viņi saka, paga, un kur tad mēs te par godīgumu runājam, mums taču mācīja nemelot, un sanāk, atkal mēs jā. Esam pie tā paša jautājuma, tas ir ētikas, morāles jā. Un vērtību jautājums. Un viņā vienmēr būs ļoti jā. Dažādas izpratnes, attiecīgi cilvēki paši biežāk, nu tā kā, paši sev satais problēmas, jā. Viens ar ļoti jo... pārdrošu uzvedību, un otrs ar ļoti rezervētu un bailes no visa. Jo mums bija viens interesants gadījums, es ātri izstāstīšu, tad mēs esam apguvuši, ka viens no veidiem, kā sevi pasargāt, lai tava data vienam nenonāktu, ir mainīt tās IP adreses. Mm-hmm. To var ļoti vienkārši izdarīt, tu var šobrīd uzrādīt, ka tu atrodies Ķīnā, Kambodžā, vienalga kur. Un sieva to izdara, un tagad vīrs pēkšņi skatās, ka no kaut kādas Kambodžas tiek sūtīts kaut kāds e-pasts, ko īstenībā tiešām sūta viņa viņam, ja? Un viņš nobloķē visas ierīces, kas ir mājās, jo viņš ir no datoriem ļoti tā kā. Un tad ir atkal tas jautājums, nu, cik patiesi ir, nu, saprotat, tur ir simtiem nianšu. Mēs sevi pasargājot varam sākt mānīties, melot, mainīt, taisīt spam e-pastus, taisīt, mainīt IP adreses, runāt niknēmos, nepalikt viesnīcās, kurās ir kameras. Nu, mēs to visu varam darīt, bet jautājums, nu tad, kur tad ir tā mūsu identitāte un vai tā īpašā slēpšanās, kas īstenībā prasa mainīt to dzīves kārtību, ir to vērta? Vai... Nu, galā tas iztērē tik daudz enerģiju, ka tu beigās tiešām nezini, ko tad tu iegūsti. Jā. Ko mēs iegūstam, starp citu, tiešām? Nu, ja mēs nu tagad dzīvojam mežā ar podziņu telefonu un arī pat podziņu telefonam vajadzības gadījumā atnāks izziņa no valsts, jūs to apkārtnē ir, es nezinu, meža ugunsgrēks, lūdzu evakuējieties, vai ne? Atceries, ka tev nevar būt arī naudas kārte, tu nevar, nu principā jā, nu, tev... nu principā man ir alu laikmetā jāatgriežas, jā? Okay, nu tas gan bija ļoti veselīgi, visiem bija eko pārtika un citas lietas, tā kā varbūt ka tur ir arī skaistumi, bet nu pasaki, teiksim, ko mēs iegūstam un ko mēs zaudējam, ja mēs esam super digitāli vienkārši ņemam visu, ko pasaule mums dod digitālā, vai arī vienkārši no tā bēgam? Es teiktu, lielākais zaudējums ir kritiskā domāšana, jo kad nāk dažādi vilinoši piedāvājumi, mēs esam atvērti pilnīgi visam, mēs zaudējam to spriestspēju. Ja kādreiz varbūt bija televīzijā, bija viens kanāls, mēs viņu visu patērējām, bija Dove ziepes, visi par reklāmu pasmējās, bet viņi labi strādāja. Tā mūsdienās tā reklāma ir tik personalizēta, katram rādās kaut kas savs. Ārkārtīgi daudz dažādu vēstījumu, mēs arī daudz arī patērējam to visu. Un līdz ar to brīžam mēs nonivelējam. Ir tā, ka lietas, ko liekas, tu prasi, es to vaicātu, vai to reklāmu redzēji? Nē. Vai šo produktu zini? Jā. Tad kā zini, jā? Kā tu zini, jā. Tad tas ir jautājums, ko jo bieži vien arī, ka mēs scrollējam to Facebook, un ir tašās reizes, ka mēs, o, bija kaut kas interesants, scrollējam atpakaļ, un vairs nav pat. Jā, nav. Pazūd, kur ir? Tik klasī, kur? Ā, man paņēma uz āķi, es sāku jau meklēt dziļāk, jā? Jā, jau uzreiz meklē. Bet, kas ir te fizioloģiskajā procesā, acs redz, prātums dažkārt pievēlās. Bišķi vēlāk domā. Tā,
Mm-hmm. Ir lietas, kas zemziņā notiek tik ātri, ka mēs lasām to tekstu un nu, tie signāli nāk vienreiz, otrreiz, trešoreiz, un tu, protams, to pamani. Bieži vien tu pat nejūti, ka tev manipulē tām lietām. Ja tu to vienu reklāmu redzē, pēc tam jau tev nāk nākamā reklāma līdzīgi. Edgar, bet tu esi normālā skolā gājis, tu esi normāls cilvēks, tu neesi visu neirolingvistisko zinātņu grāmatas izlasījis, ja? Tu neesi, tātad tava programmēt spēja ir patiesībā, nu labi, daudz profesionālāk nekā manējā, bet tu neesi super cilvēks. Tu, kad šīs lietas, nu tā kā domā, kas būtu tas reklāmas pakalpojums, kā viņu labā, kurā kanālā ielikt, kurai vecumgrupai uzbrukt un tā tālāk. Ir kaut kāda enciklopēdija, kā uzbrukt man, nu kā patērētājiem tajā vai tajā vecumgrupā, vai kā, ja tu vienkārši, nu pats caur savu kaut kādu domu mēģini izštukot tā, mana vecmāmiņa uz šo reaģētu tā, mans, nezinu, kaimiņu bērns no trešās klases reaģētu tā, un tad tu izvelc kaut kādu vidējo, kā tev pielietot šīs metodas, kad tev ir, var teikt, uzdevums, ja? Uzbrukt man ar reklāmu. Principā, jā, protams, ka tās ir dažās mērķa auditorijas, dažās grupas, un, ja pieminēji, teiksim, NLP, arī tas to smaugūs no savas puses, jo komunikācijas zinātni mans pamats, un tehniskās lietas savukārt jau smaugūs laika gaitā. Un tā komunikācijas pamata jau nemainās. Lielā mērā cilvēks ir paliek tās, kāds viņš ir. Ir lietas, kur ir autors, kur uzrunā kaut kādiem riskiem, draudiem. Ir tādas, kur ir metaprogramma no. Tu negribi nokļūt cietumā, negribi vispār, jo viņi ir tādi, kas grib uz kaut kādu pozitīvām lietām varētu uzvērst. Jaunieši biežāk ir vērst uz kaut ko, ja, jo mazāk šie riski piedzīvot un vispārējais. Līdz ar to arī, protams, to jau arī šie dažādi tirgus pētījumi, analīzes, visu to dara, iedot tādus jau konkrēts punkts, kā man reklamēt, kā man to visu taisīt. Bet, protams, ka mēs, ja mēs gribam to visu mūsdienu saturu pasauli, skatīties online seriālus, vispār, jo, nu, par to nāks kaut kādā vai nu reklāma veidā maksāt, jo ik pa laikam parādās kaut kāda ziņas par to, ka, hei, tu vari zvanīt bez maksas, bet tev jānoklausā sākumā 30 sekundžu reklāmu, kuras taksifonos ārvalstīs. Mm-hmm. Ja kurā gadījumā, tad, kā minēji, nekas nav par velti, tad vai nu tu maksā, vai nu tu ziedo kaut kādu, vai nu tas tavs laiks, privātums, kaut kas cits, lai tu iegūtu to, ko tu vēlies. Un tā ir tā mūsdienu tirgus situācija. Būtībā tā tāda spēle, tāds barters, ja? Šī te man pedagoga asinis uzsitās. Labi, aiziet. Edgar, tu gribi iegūt tikai to, ko tu zini, kas pastāv. Mm-hmm. Un tas ir tas, ko pārmet visvairāk. Ka īstenībā ļoti bieži jaunietim nebūtu šo vēlmju, ja mums nepateiktu, ka varētu. Mm-hmm. Mēs zinām, ka zobirsts nebija, tikai mēs viņus sākām gribēt tanī brīdī, ka mums pateica, ka viņas varētu būt mums. Ja? Līdz ar to, te ir tas jautājums, ka tā milzīgā patērēšana, ko soc tīkli mums piedāvā, jo ikdienā vidas reklāmas ir aizvien mazāk, jaunietis principā varētu nedzīvot tajā drausmīgajā pēc vidē. Sociālie tīkli un digitālais marketings diemžēl ir daudz agresīvāks šajā jomā. Tātad pirmkārt mēs paši pasakam, kas, ja tu gribi būt stilīgs jaunietis, kam ir jābūt. Tu sāc gribēt tanī brīdī, ka tev pasaka, ka tev varētu būt šīs lietas. Tas ir pirmkārt. Otrkārt brīdī, ka tas nenostrādā, tas ir arī tas stāsts. Jūs es tagad varu vērsties tā. Jaunā reklāmas aģentūra. Tie, kuri uzrauga. Tad jūs ņemat tev kā influencers, jo ļoti bieži ir tā, ka influencers ir tas, kas it kā nosmeļ to, kas tad tev kā šim cilvēkam 14 gados būtu jāgrib, un tad es izlaižu vēl caur sevi to, jo lūdzu man ir šīs lietas un pastiet, cik forši izskatās, un tu taču varētu arī būt un tā tālāk. Mm-hmm. Tas, kas mūs uztrauc kā drošāk internet centra cilvēks, jo mēs arī nemitīgi taisam testus, aptaujas un sekojam tai dinamikai, ir pilnīgi skaidrs, ka vadošā emocija jauniešiem soc tīklos ir skaldība. Mm. Un par ko rodas skaldība? Viens ir tas, kā citi tur izskatās, uzvedās un tā tālāk, bet otrs ir tieši tīrā veidā saistīts ar mantām. Jo šīs mantas, kas tiek nobildētas, kas ir influencerim fonā vai vēl kaut kas, diemžēl kritiskās domāšanas jaunietim vēl pietrūkst. Un tas ir iemesls, kāpēc sociālie tīkli ir no 13 gadu vecuma. Nevis tāpēc, ka viņi tehniski nevarētu tikt galā, bet tāpēc, ka prāts nav nobriedis, tāpēc, ka nav šīs domāšanas darbības. Mīļie, ir jāsaprot, ka tā it kā no vienas puses, jā, ja man tiešām ļoti vajag sarkanu velospēdu, man tas palīdz,
Bet ja es neesmu iedomājies, ka man vajag sarkanu velosipēdu, bet man 10 reizes uzmet to, ka tev taču varētu būt šis velosipēds, tu taču tad būsi stilīgs. Mīļie, mēs liekam gribēt to, bez kā mēs varētu. Bet pasaki man, kā šito apiet. Nu, teiksim, es iedomājos, nu, labi, es esmu tagad tas jaunietis, bet es taču varētu pārdurt kaut kādu citādu domājošo cilvēku burbuli, iet paplašināt uz to pusi savu burbuli. Tad es varētu mēģināt iet vecmāmiņas burbulī, jo vecmāmiņa tusē, nu, tā kā citā realitātē. Ja es ieeju tur, es paplašinu, un es tā kā ieraugu, ka ne tikai sarkanie riteņi, bet vēl mēdz būt tādi tur ar vienu riteni, un vēl mēdz būt tandēmi, un es ieraugu ne tikai krāsas, bet arī, nu, stilu dažādības. Nu, tātad paplašinu, agrāk teiktu redzes loku, tagad es teiktu burbuli, ja? Paņem atvaļinājumu un šito izdari, tu gribi man tā teikt. Var cikot, tas nav iespējams tehniski? Nē, redzi, kā ir, nē, tas ir tehniski iespējams, vienkārši sāc laikot suņus, jā. Piemēram, kaut kādu līdz šim es lasīju. Un visiem liekas, ka es čapī desu gribu nopirkt, jā, jo suņu pārtiku man var pārdot. Jā, ka pasaulē ir arī suņi, un sāc uzzināt par to. Redzi, kā ir, cilvēkam ir ļoti interesants prāts, kurš īstenībā grib lietas salīdzinoši vienkāršot. Jā. Mēs visi gribam dzīvot vienkārši, mums ir struktūra, plauktiņu, viss pārējais. Mēs zinām, ka ir šie algoritmi. Bet brīdī, kad mēs ikdienas lietās skrienam, daram, mēs uzķeramies. Ar visu savu kritisko domāšanu, ar visu savu zināšanu bagāžu mēs uzķeramies. Tāpēc teikt, ka, nu kā, mīļais jaunieti, tu taču vari paskatīties vēl to, nu jā, tas prasa laiku, tas prasa gribu, tas prasa iedziļināšanos un visu pārējo. Bet ko tas var būt vēl prasa ir, nu nevienmēr akcija tiešām ir akcija, tur no sākuma uzliek 200% uzcenojumu un tad it kā 50% atlaidi, bet varbūt, ka ja mēs ļaujamies šim, vai mēs tiešām iztērējam krietni vairāk naudas, nopērkam tikai to, kas reklamē, nu mums vienkārši ietaupās laiks, jo Liena pati tikko teica, ka tas ir laika un darba ietilpīgāk, ļauties ir vieglāk, no manis tad arī novelk divas ādas, patiesībā marketings man uzreiz, nu, divreiz vairāk arī cenu pieliet. Jā, jo tev piedāvās sarkanam ritenim arī taurītes. Vai ne, nu, protams, kā es bez taurītes, kā es līdz šim bez taurītes varēju nodzīvot. Jā, ir tāds joks, ka cenas veiklē jau vajag normālās, ja neko nepērk. Jā. Un te līdzīgi, es teiktu, ja tu redzi, ka kaut kas ir labs un laba akcija, vēl kaut ko, nu padomā vispār, vai to vajag. Bieži, protams, gribās tos emocionālus lēmumus sevišķi algas dienās, vēl kaut ko gribās kaut kāpēc savu palutināt, ieraugu kaut ko, tu esi atvērts pirkumiem. Un kaži apstājies sekundu padomā, pirms arī tu publicē kaut ko tālāk, kaži padomā, vai tiešām tas ir, vai tas dod kaut pienotu vērtību, ja? Vai tas ir tev pašam veidos, pirmkārt, pozitīvi tā par tev, vai dod kaut pienotu vērtību arī tālāk. Bet tas akcijas, protams, tas ir, nu, visiem gribās sēst, arī Mārtiņa cilvēkiem, ģimenes visiem, viņi domā, kā to pārdot, visu izdarīt. Bet arī, ja tie paši like and share konkursi Facebookā, to Mārtiņā, digitā Mārtiņā arī grupās diskusijas iekšējās profesionāļi arī par to, nu, it kā cīnamies, lai to apstopētu. Facebook saka, nevajag tā darīt, ne, arī pēc noteikuma nedrīkstētu darīt. Bet kamēr būs šādas vieglās metodas, kamēr rūp zema cena, divu pa vienu cenu, tamlīdzīgi, tikmēr Mārtiņs nekļūs radošāks, viņš nekļūs ētiskāks, viņš nekļūs tāds dziļāks ar pievienotu vērtību. Tas vispār ir iespējams? Es dzirdu, ka tu par to uztraucies, bet vai ir iespējams, ka kāds, kas grib tev bez kontakta, bez atbildības, mēs vienreiz satikāmies, tu nopirki no manas riteni, es pazudu, es tavā dzīvē vairs neatgriezīšos, nu tas tā kā agrāk nopirkt pulksteni no nelegāla tirgotāja centrāla tirgu, nu viņš salūza. Nu tu jau nedabūsi vairs garantiju atpakaļ. Nu digitālajā pasaulē ļoti bieži ir līdzīgi. Es taču pat neatceros, kā sauc to mājaslapu, kur es to pirku. Varbūt pazaudēju naudu, nesaņēmu preci. Tu tiešām domā, ka šī vērtību skala, savstarpējā laipnība ir iespējama brīdī, kad nu jau drīz būs divas trešdaļas civilizācijas lieto mobilos telefons, tā tad arī iepērks internetā un tā tālāk. Tas ir jautājums arī par to tavu uzņēmējdarbību, kā nodēvēt, ja? Cik tu esi ētisks, cik daudz domā ilgtermiņā, jo līdzīgi kā ar sēniem, kurus viss varēs tikai dažas vienreiz. Tāpat arī nopirkt vienmēr un pārdot vienmēr vienreiz, jo tu varēsi vienmēr vienreiz. Jā. Bet jautājums par to ilgtermiņu. Un saistībā to es arī pie sevis domāju par kādu stāsts, kur nu, nācās pārdomāt par to, vai SS ir labs, tas nebija mans, bija kaimiņiem, vai SS ir labs avots, kur iegādāties. Un man bija salīdzinājums, es pārdevu savas vecās, salīdzinājušo braucamu ziemas riepas Facebookā, un tur jau sāk veidoties kaut kāds profils par to, cik tas cilvēks ir uzticams un vēl kaut ko. Ja? Tad arī Facebooks ir paņēmis to daļu, kur, ja kādreiz mēs likām SS-ā, kaut kur, vēl kaut kur informācija kaut ko pārdot, tagad mēs liekam māmiņu grupas pilnas, reģionālās grupas, dažādas, kur tirgo. Bet šajā marketplace'ā Facebookā, tur, ja tu daudz tirgojies, tu parādās jau profils par tevi. Es domāju pie sevis, būtu labi, ja būtu SS-ā tāda iespēja, ka tu redzi, pārdevē reitings. Jā. Un ar to domas dzīvoja aptuveni 10 sekundes.
Jo sapratu, ka šis SS, līdzīgi kā Latgalītis tirgus, šis tā jā. Ir šī utenis. Nejaušā satikšanās, jā, nevis apzināta. Jā, tas ir tāda tā, loterija. Loterija, un tas ir tam kanālam piederās. Mm-hmm. Ja tas ir daļa no šīs, nu jau kultūras, principā, kas izveidojusies no vēsturiskas novīzes, kas ir pārnesies tagad uz internetu, kā STS sludinājuma servers, tad garā adrese, tā teikt, ja? Lai izskaidrotu, ko nozīmē šis SSLV. Un tas pats arī Facebookā, jā, ir kaut kāda, nu, veidojas kaut kādas reitings pat tevi, bet SSā tu nopērsi, nomaini telefonu, visu, tu esi pazudis. Nu. Bet atkal tu nonāc pretrunā ar sevi, tāpēc, ka no vienas puses, redz, tu gribi tos datus. Tu gribi, lai tu var izlasīt panci, ka viņš forši maksāja, viņš bija nekavēja, viņš pārdeva tev labu lietu vai vēl kaut ko. SSā, redz, netiek vākti dati, tur viss ir, nu, tā. Ā, nu, tādā ziņā kā forši. Mēs atkal saprotam, tā pasaule ir tik sarežģīta. Mēs varētu tas stundām runāt par to visu, un mēs neatrast atbildes. Un, ziniet, es ierosinu tieši tā arī darīt. Vēl kādreiz satikties par šito, man jāsagramo. Un es domāju, ka lielākā daļa no... Un tiec tālāk par to sarkano riteņu, jā, tā saruna būs es, vēl interesantāk. Es mēģināšu salīdzināt sarkano, dzelteno un zaļo riteņu cenas. Un tagad daram, ka man arī tā kā atnāks reklāma ar visiem trim piedāvājumiem, jo telefons bija ieslēgts. Es par to vēl gribētu parunāt, bet tas jau nākamajā šādas sarunas reizē. Liels paldies! Gan Lienai Valdmanai, droši internets.lv, gan Edgaram Koroņevskim, Piko Media vai digitāla marketinga kompānija. Vienkārši, lai izprastu, dažreiz ir jāpaķimerēs internetā iespējams kaut kas no šīs sarunas kādam liks kaut kur iespiest vai izspiest. Dažas no izvēlēm tikt vispār līdz vietai, kur to var izdarīt, bet arī to varat, ja sekojat mūsu blogām, šeit būs gan ar politiķiem, gan ar praktiķiem dažādas sarunas, kā turēt galvu vēsā vietā un pielietot tur visu caur esošo kritisko domāšanu, kas nodara jebkuru dzīves kaut kādu izvēli izdarot. Tiekamies nākamajā reizē uzredzīti. Paldies! Tā.